Ja nekas nemainīsies, aptuveni pēc mēneša dienvidu tilta būvnieki apstādinās traktorus un sāks atlaist cilvēkus. Rīgas doma būvniekiem piešķīrusi aptuveni 8 reizes mazāk naudas nekā prasīts, tādēļ tilts var palikt nepabeigts. Turklāt pašlaik naudas nepietiek arī būves iekonservēšanai. Tematu turpina Gunita Āre. Dienvidu tilta būvnieki ir tieši. Ar Rīgas domas piešķirtajiem 1,2 miljoniem latu pietiks tikai līdz marta beigām. Pēc tam, ja nauda netiks atrasta, celtniecības darbi tiks pārtraukti. Tomēr tas nav tik vienkārši. Arī šajā gadījumā būs nepieciešama nauda būju iekonservēšanai, un domas atvēlētie 1,2 miljonu latu nepietiks pat šim mērķim. Tāpat domē vajadzēs rast līdzekļus, lai objektu apsargātu. Rīgas domas piešķirtais miljonus latu nepietiek, lai iekonservētu šo būvi. Būvnieki pat negrib domāt, kas notiks, ja viņi no šajienas aizies un tilts kļūs pieejams visiem. Ir tādas daudzas konstrukcijas jau gatavas, kā teiksim, ielas apgaismojums, barjeras stāv, un tas ir viss objekta garumā. Un viņas ir jāapsargā, jo citādāk jau viens dienu nakts laikā viņas nebūs vairāk objektām. Tāpat ievasiens ir atzīts, kuras arī tiks nogrieztas un aizvests metālu lūžņos. Tā kā te noteikti jāpaliek ir apsardzē un konservācija, kas, domāju, prasīs varbūt vēl lielāku naudu nekā to 1,2 miljonu. Tilta pirmo divu kārtu būvniecībai tika izmantots bankas aizdevums, kur domē drīz jāsāk atmaksāt, bet tilta trešās kārtas būvniecībai bija plānots piesaistīt Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Vismaz pērnā gada nogalē Rīgas mērs Nils Ušakovs solīja darīt visu, lai piesaistītu Eiropas naudu. Rīgas doma patreiz aktīvi strādā pie tā, lai dabūtu Eiropas finansējumu. Trešajā kārtī, lai atkal rīdziniekiem būtu mazāk jāmaksā, bet mums ir ļoti liels bažas, ka ir iespējams, ka atkārtosies situācija, kā bija ar pirmo kārtu, kad arī Rīgas doma strādāja pie tā, lai dabūtu Eiropas finansējumu, bet ņemot vērā politiskas nesaskaņas starp toreizēju valdību, tas bija jaunais laiks, un toreizēja Rīgas doma bija piespiesti iet un aizņemties to naudu. Šodien panorāmai neizdevās uzzināt Rīgas domas viedokli, jo Nils Ušakovs vēl pēdējo dienu atrodas atvaļinājumā, bet neviens cits runāt par dienvidu tiltu finansējumu neuzdrošinājās. Būvnieki ir pārliecināti, ka Eiropas naudu tiltu būvniecības finansēšanai vairs nevarēs iegūt, un pilsētai būs jāizlemj, kur dabūt naudu. Lai nodrošinātu uzbraukšanu un nobraukšanu no tilta, būvniecībai nepieciešami 10 miljonu latu. Būvnieks saka, būtu dīvaini, ja tiltu pirmajās divās kārtās ieguldītu vairāki 100 miljonu latu, bet pašvaldībai pietrūks 10 miljonu, lai tiltu varētu pilnvērtīgi izmantot. Aprēķināts, ja ik gadu tilta būvniecībai atvēlēs 1,2 miljonus latu, tiltu būvēs vēl vismaz 10 gadus. Gunita Ivans Milovs, Latvijas televīzija.